Izdomas bagāti, humora pārpilni un atraktīvi aizvadītas ratu jeb netradicionālo braucamrīgu sacensības Madonā. Šis ir jau otrais gads, kad pilsētas svētku ietvaros ik viens tiek aicināts ar izdomu, iztēlu un radošumu izgatavot pašam savu braucamrīku, un madonieši cer, ka tā kļūs par pilsētas tradīciju. Madonā ir vislielākās tiesības rīkot šos netradicionālos braucamrīgu sacensības, principā tāpēc, ka šeit šī ratu rūpnīca ir bijusi tā kā... Mums tā kā vajadzētu turēt augstu savu godu un turpināt šais tradīcijas. Ar to tiek akcentēta Madonas vēsture, atgādinot, ka 20. Gadsimta 20. Gados Augusts Mazurs Madonā izveidojis ratu un ragau darbnīcu. Tā atradusies avot ielā pie krustojuma ar tagadēju ezarielu, un tās ražojumus izmantojuši pilsētnieki, bet visvairāk apkārtnes zemnieki. Tad nu vēsturisko notikumu aspektā arī tapusi sacensība ideja, kurai salīdzinājumā ar pērno gadu šoreiz atsaukušies teju divu tik vairāk dalībnieku. Un vēl es būtu priecīgi, principā pārnovada pie mums atbraukt, un, jo mēs jau neesam noslēgti, mēs esam ļoti atvērti arī visiem pārējiem. Šoreiz sacensībā startēja 10 komandas ar vairāk kā 40 dalībniekiem, kas pēc pasākuma atklāšanas centrālajā saiet laukumā Madonas mūzikas skolas pūtēja orķestra Vivo vadībā devās parādes gājienā uz sacensību norites vietu, kur sīvā konkurencē tika noteikti ātrākie, vizuāli un tehniski orģinālākie rati. Bija tomēr grūti, kaut kas nebija nostrādāts laikam. Pirmo reizi izmēģināju viņus. Individuāli startēja. Nebija iepriekš braukt? Tikai pagājuši gadu ar laivu. Interesanti, no kura veikala. Kāds tad būs? Kāds tad būs rezultāts? 1-0 mana labā. Kurš tā kā nav? Bet tie konkurenti pārējie kādi ir? Tas droši vien arī varbūt Madonas. Nu, tie ir ļoti drosmīgi konkurenti. Lai viņam arī veicas. Kā atklāja Imants, viņa darināto ratu riteņiem par smagu izrādījies Madonas simbola gaiļa atlējums betonā, taču tas nemaz nemazināja prieku par dalību un humorpilnu attieksmi, kas patiesībā jaušama bija ikvienā dalībniekā. Man roķenes nebija, tačkai nebija roķenes, man aizēja roķeni, un tas sprungulis bija tas, kas jāatrod, jo sprīdīs tur to sprungulu mēģināja dancināt, man tāds aizdomi bija. Bet viss izdevās? Roķeri nostrādāja divas reizes. Kā atklāja mētrienieši, viņu braucamrīgs tapis pateicoties vēsturiskajiem faktiem, kas rodami mētrienas pagasta folkloras krājumos. Ideja radās no teikas, kas reāli eksistē, ir vēsturnieki pierakstījuši par Odzienas ezera velnu. Un tad mēs šo te teiku drusiņu apspēlējām. Līdzīgi akcentējot sava pagasta raksturīgākās iezīmes tapuši arī liezēriešu rati un milzīgās zivs. Mums ir 32 ezeri oficiāli, tā kā, tāpēc zivs. Jūs ilgi gatavojāt? Jā, vispār. Nu, vispār, jā, doma jau bija sen, bet mēs domājam, ko mēs varētu. Un tad tā ideja par zivi, bet zivs tapa ļoti ilgi pati, kam mēs tur visu sadomājam, kā es ateisīt. Savukārt Ošupes komandas ratiem, kas atveduši krietnu pulku pagasta pašdarbnieku, par kuķi ir iecelts pats pagasta pārvaldnieks, bet turpat līdzās romantiskā ķirbieša kariete no viesumājas kuķuru dzirnavas. Šis ķirbīts, viņš ir taisīts speciāli kāzu pār otrajam salidojumam, un tāpēc mēs viņu gribējām parādīt plašākai publikai. Kāzu pār otrais salidojums? Jā, tas mums notika 16. Jūnijā pagājušajā gadā, un tur piedalījās kāzu pāri, kas bija taisījuši kāzes tieši kučuru dzirnavās. Ar radošu pieeju par tehnisko un vizuālo noformējumu padomājis bija ik viens, taču kā jau sacensībās, Alež ir cīņa par godalgām, un šoreiz tādas bija trīs. Balvu par oriģinālāko vizuālo risinājumu žūrija piešķīra Ošupes pagastam. Savukārt ātrākās komandas titulu izcīnīja vestienieši ar Jankelīšu paunu ratiem. Kā jums veicās? Grūti! Meitenes līdzi netika? Jā, tik ātri, tas Jankels gribēja tirgoties, ka mēs knapi paspējām. Bet kā tā ratu ideja radās? Nu kā radās? Nu radās, mums gribējās prezentēt Jankelīti, tāpēc, ka viņš ir tāds svešs personāžs. Jā, tā kā ērgļiem ir Rudolfs Blaumanis, kas iemūžinājis Ābrāmu, tad mums ļoti gribējās vestienas Jankelīti iemūžināt. Un lai viņš tiek uz to andeli, nu tā mēs stūmām vilkām, un nu viņš ir klāt. Un tad uz to andeli gatavs? Jā. Ja tev ir 7 bērni, lai tad Andele nav nekāda, es pārse feina drebiņam. Es pa lēti dosē, es pavisam jauni lēti dosē. Nu, kaut ko citu var pie... Konču iedod, jā? Savukārt balva par oriģinālāko tehnisko risinājumu šoreiz bārkaviešiem. Jūs apmānījāt visus līdz pat pēdējiem brīdim, līdz pašam startam.
Nē, nu teica jau, ka mums neripo rati, mums ripo gan, bet mums tā cēli un lēnām viņi ripo. Nu, tā kā mums vajadzēja piedalīties sacensībās, tad mēs tomēr domājām, ka mēs tā savādāk startēsim, lai mēs tā ātrāku un labāku rezultātu varētu sasniegt, un tas droši vien bija pārsteigums visiem. Kā atklāja barkaviešu sacensību, rati jau bijuši pagasta krājumos, viennācies tos mazliet pielabot, uzlabot un oriģināli pasniegt. Kāpēc gan neizmanto to, kas mums jau ir, ja pagājuši gadu mums bija rati tapa speciāli šiem pasākumiem, šim pasākumam, kur mēs viņus tur taisījām un krāsojām un viss, bet nu šoreiz mēs ņēmām, bet uzlabojām, protams, drusiņu uzlabojām, pielabojām jau esošo. To dalībnieku nav tik ļoti, ļoti daudz. Kā jūs domājat, kāpēc? Nu, droši vien tāpēc, ka šeit ir nu, jāpieliek pūles, rūpes, nav tā, ka tu paņem kaut ko gatavai un dari. To šeit tomēr ir radoša pieeja vajadzīga tam visam. To apliecina ik viena no komandām, taču kā dzīst madonieši, šādi svētki novadā ir vajadzīgi. Uzreiz svētki atmosfēra var arī pašiem pagastiem. Es domāju, ka vajag piedalīties un ņemt dalību lielajos madonas svētkos. Pašiem uzreiz svētku sajūta rodas. Mēs jau pagājuši gadu piedalījāmies šogad otro gadu, tā kā es domāju, piedalīsimies arī nākamgad. Tas ir ļoti skaisti un tas ir tāds devīgs, tāds pozitīvs, tāds devums visiem, kas dod enerģiju arī tiem nākošgad startēt, jo patīk visiem tas skaitais, tas pozitīvais, ka bijām tik daudz un ka varējām priecāties kopā ar tiem, kas vilkas tūmā un kas priecājās. Otrās netradicionālo braucam Rīgu sacensības aizvadītas godam. Tas liek ticēt, ka Madonā iedibināta jauna un radoša tradīcija.